Re, viss ēters ir te! Līdz šim zemnieki melioraciju uzskatīja tikai par iespēju novadīt no laukiem lieko ūdeni. Lai pasargātu Baltijas jūru no piesārņojuma, jāievieš tāda meliorācijas sistēma, kuru saglabātos dzīvo organismu daudzveidību un notiktu ūdens pašatīrīšanās. Pirmos paraugus izveidojas Latvijas Lauksaimniecības universitāte. Šogad Eiropas finansētā projektā vidē draudzīgo meliorācijas sistēmu divos objektos paredzēts izveidot arī Jelgavas novadā. Skaidro TV Spektrs. Par intensīvu lauksaimniecību Zemgalē pašlaik liecina ziedošie rapšu lauki, kas kopā ar citām kultūrām aizņem 39% no reģiona platības. Tam gan ir arī sava negatīvā puse. No pārmērīgas nitrātu nokļūšanas notekūdeņu grāvjos 15% no visām Latvijā lauksaimniecība izmantojamo zemju platībām konstatēta ūdens erozija. Mēs kaut kādī līdz šim esam par meliorāciju grāvjiem, tas ir ūdens novadīšana. Un par bioloģisko daudzveidību, kas tur ir iespējams, vispār nedomājam, jo saimniekošana ir galvenais. Citā daina gan pavērs ūdens paraugos, ko hidrologs paņem vietā, kur Latvijas Lauksaimniecības universitātes spēkiem pirms 3 gadiem izbūvēts vidē draudzīgs meliorācijas paraugs. Šajā te grāvī mēs esam ierīkojuši ūdens līmeņa regulēšanas slieksni, kurā mēs mēģinām samazināt ūdens plūsmu un tādējādi ir attīrīt ūdeni. Tātad ir virkne ķīmiskie un bioloģiskie procesi, kas pārvērš nevēlamās slāpeļu formas par vēlamākām formām un tādējādi tātad šis slāpeļs tiek izņemts ārā no šīs ūdens sistēmas. Ūdens līmeņa regulēšanas sistēma ir tikai viens no veidiem. Mikroorganismiem labvēlīgi vidi saglabāsies arī meliorācijas sistēmā ar kontrolētu drenāžu vai speciāli izveidotu mitras zemi. Zemnieki gan pagaidām ir nogaidoši. Šis faktiski ir tikai dažu gadu demonstrējums un arī konkrēti, ja runājam par šiem konkrētajiem dambīšiem, tad varbūt tas nebūtu piemērojams visās saimniecībās, kaut gan no ierīkošanas viedokļa tas ir viens no vienkāršākajiem veidiem. Bet neapšaubām, ka šādu elementu izvietošanas meliorācijas sistēmām no saimnieka prasīs papildus uzmanību. Pagaidām dabai draudzīgā meliorācijas sistēma vēl nav obligāta, bet saņemot no lauka atbalsta dienesta finansējumu meliorācijas sistēmas atjaunošanai, riskam pakļautījos apgabalos pie kādiem pieskaitām arī Zemgalī, tā jau ir obligāta prasība. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.